Hercogienas buduā šajā rietumu korpusa Hercogienas apartamentu telpa virknē izceļās kā īsts brīnums, jo pārējās ir ārkārtīgi vienkāršas, un šeit pēkšņi kaut kas tik iracionāls un savāds. Niša, tā gan nav guļamistabas niša, tajā stāvēja tā sauktā dienas gulta, nu, principā dīvans, kurā Hercogiene varēja atpūsties dienas laikā, un izveidots kā gliemežvāka niša, ko ietver divi koku stumbi, augšā bērnu figūriņas, grieztos atkal krāsainas ziedvītnes, un tas pats atkal ietver šo spoguli starp logiem. Tā kā te ir uzburta īsta rokoko gaumē izturēta fantāzija par visu to, ko sniedz tā laika domāšana. Tas ir ornamentika, rotaļīgas dabas formas, un tas viss kopā savērts tādā jaukā patīkamā eiforija radošajā noskaņā. Hercogienas buduārs ir interesants ar to, ka tā ir vienīgā telpa pilī, kur atrodām, ir nevis keramikas krāsnes, nevis glazētu un apgleznotu pudiņu krāsnes, bet veidota no stuka. Krāsnes, kas it kā iekļaujās visā pārējā telpas dekorā. Tas ir izņēmums, kas samērā retinācs priekšā arī Johana Mihaela Grafa darbībā, kaut arī līdzīgā veidā ir dekorēts krāsnes Sveices pilī un arī Jelgavas pilī. Pie tam šī polihromija, kas te ir redzama, kas ir gan krāsnī, gan arī grieztos un uz sienām, ir sākotnējā. Tas ir retais gadījums arī retums visā Eiropas 18. Gadsimta piļu klāstā, kur ļoti bieži šī te izkrāsotā dekora izskats attiecās jau uz jaunākiem laikiem. Turpat zinu šeit, tas ir pats sākotnējais pirmais krāsējums lāns, un tāpēc arī var teikt, ka tie bēriņi izstāsta visam pelēki. Tas ir tāpēc, ka sarkanā krāsviela vienkārši laika gaitā ir izbalējis. Līdz ar to atkal mēs varam uzsvērt to, kas Rundāls pilī ir tik iezīmīgs. Tas ir ļoti augsta autentiskuma pakāpe, īstuma pakāpe.